Re, viss ēters ir te! Un ja jau runājam par atkritumiem, par to apsaimniekošanu un ne tikai lielgabarīts. Tas ir atkritums vai pērle? Šāds nosaukums ir dots Zero Waste Latvija organizētai diskusijai par lielgabarīta atkritumu problemātiku pie mums, kas šopēcpusdienu norisināsies Eiropas Savienības mājā. Ko darīt, ja cilvēki nevēlas maksāt par šo atkritumu utilizāciju un vai tiešām iespējams izmetamās lietas neuzlūkot kā atkritumus, bet joprojām lietojam priekšmetu. Mums studijā līdzās Rīgas domas deputāte un atkritumu samazināšanas un apsaimniekošanas darba grupas vadītāja Mairīta Lūsa, kā arī uzņēmējs Dāvids Sīlis. Labrīt! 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 Vispirms, Mairīta, varbūt par to pieprasījumu, ja jūs varat iezīmēt pēc lielgabarīta atkritumu izvešanas Rīgā. Nu, tas ir daudz, dikti, regulāri, tas tiešām krājas simptomātiski vai epizodiski, kā tas notiek? Es tieši šorīt paspēju pārbaudīt datus, un mēs šī gada laikā Rīgā esam savākuši 37,500 kubikmetru lielgabarīta atkritumu. Tātad tie ir atkritumi, ko atkrituma apsaimniekotāji ir savākuši vainu no privātmājām, vainu no daudzdzīvokļu māju pagalmiem. Un tas, nu, jā, vai ir arī kāds dalījums, kādu veidu atkritumu tie ir? Vai tie ir veļas mašīnas, būniecības atkritumi, varbūt kāds mēbeles? Šīs lielākoties ir mēbeles un cita tipa atkritumi, kas sakrājas pie mājām. Tie nav būniecības atkritumi. Būniecības atkritumi jau ir atsevišķi skaitļi. Bet es teiktu, ka lielpilsētu gadījumā, Rīgas gadījumā problēma ir tā, ka es kā daudzdzīvokļu mājas iedzīvotājs no šiem atkritumiem nemaz tik viegli legāli atbrīvoties nevaru. Ja es mainu mēbeles reizi, nu, cik nu kurš gados, bet mēs nerunājam par mēnešiem, mēs runājam par gadiem, brīdī, kad es no šīs sava dīvāna vai virtuves iekārtas vēlos tikt vaļā, ko es varu darīt? Ja mans atkrituma apsaimniekotājs pašvaldības noteiktais šobrīd šādu pakalpojumu nepiedāvā, drīzumā piedāvās braukt pie dzīvokļa, šobrīd brauc tikai pie mājas, es zvanu SSLV atrastam busiņam, kurš ļoti iespējams šo atkritumu aizved un atstāj vainu pie mājas mežā, vainu pie kādas daudzdzīvokļu mājas. Un arī runājot ar RNP, mēs esam identificējuši adreses, kuras ir šīs problemātiskās, kuras arī var redzēt šajos attēlos. Un tās lielākoties ir adreses vainu piebrauktuviem Rīgās, vainu pie privātmāju rajoniem. Tātad šīs ir tās te vietas, pie kurām mums ir jāstrādā. Tas ir pats briesmīgākais, ja viss sauc savu busiņu, vēl samaksā kaut ko, un tas tiek aizvests uz mežu kaut kur. Tas vienkārši liekas ārprāts, bet nu, tāda realitāte, tiemžēl. Dāvid, kad vecs ir vecs un kad varbūt no jauna lietā liekams? Jo tur arī tā nu, robeža droši vien ne visu var pārvērst par jaunu uzpucētu, bet varbūt kādreiz vajag padomāt. Nu, dažreiz tās mēbeles, es konkrēti varbūt par mēbelēm runāšu, jā, viņas no vecām kļūst par antīkām. Un tagad tur ir pat ļoti senas mēbeles, teiksim, varbūt tā. Un ir arī, kas ir vienkārši. Bet tās ir kāda grupa, kādas mēbeles, jā, kuras ir lietojamas arī pēc 50-60 gadiem. Un ir mēbeles, kuras mēs katrs viens arī zinām, nav lietojamas pat varbūt pēc pāris gadiem. Nu, varbūt, ka tiešām lielai daļai, ja mēs runājam par blokmājām un par pilsētā dzīvojošiem, tas ir nu, to mums zināmo laiku. Kuras vairs īsti nevar. Nepārāk ergonomiskās, nepārāk kvalitatīvās mēbeles, kuras gribas ir kaut ko nu, ērtu, jaunu, funkcionālu nomainīt. Un tad jau laikam viens ceļš tam visam. Vai tomēr jūs ieteikt skatīties, domāt radošāk? Ir lietas, ja piemēram, Latvijā ir ļoti daudz radošu cilvēku. Ļoti daudz radošu cilvēku, kuriem ir visādas kreatīvas idejas, kā tās mēbeles pārveidot vai kā viņas izmantot. Un es pieņemsim savā uzņēmēja darbībā sastopos ļoti daudz tādiem. Liela daļa tie ir mākslinieki vai vēl kādi, kur izmanto tās. Bet jūs pats arī esat saistīts ar mebilēm. Jā, un tad tā vietā, jā, lai zvanītu, es busiņam var zvanīt jums un piedāvāt. Tā piemēram tā. Tas varbūt ir mazliet tā sarežģītāk, jā, jo ir kaut kāda kategorija, pieņemsim, uzņēmēja darbībā, tur ir nepieciešams gan noliktavs, gan tādas lietas. Ir mēbeles, kas ir tiešām, nosauksim viņus par tām pērlēm kādas, un ir, kas ir vienkārši, nu, kas ir, diemžēl, atkritumi. Jā, jā, bet, nu, ja mēs runājam par šo atkritumu utilizāciju pilsētā, patiešām, pirmkārt, nu, cik tas maksā? Tas ir svarīgs jautājums noteikti ļoti daudziem cilvēkiem. Šie lielgabarīta atkritumi tiek izvesti par tādu pašu tarifu kā sadzīves atkritumi. Ja mēs skatāmies pie šīm kritiskajām adresēm, kur sakrājas šie lielgabarīta atkritumi, viņi izmaksā vidēji cilvēkiem, kas dzīvo šajās mājās,
nu, vairāk nekā 60 centi mēnesī uz vienu deklarēto iedzīvotāju. Mēs varam sarēķināt, cik mēnesī cilvēki pārmaksā, kas dzīvo šādās mājās pie šiem punktiem, kur uzkrājas lielgabarīta atkritumi. Jā, bet ko tad darīt tiem cilvēkiem, pie kuru mājām, kā jūs minējāt, uzkrājas, nu, acīm redzot, diemžēl pietiekami daudz un negodprātīgu vai bezatbildīgu citu cilvēku? Tad šeit mēs strādājam divos veidos. Pirmkārt, sadarbībā ar RNP un pašvaldības policiju plānojam un pētam, kur un kā mēs varam izvietot novērošanas kameras, jo, kā liecina pieredze Rīgas kapsētās, kur arī mēdz uzkrāties atkritumi, tiklīdz parādās kameras un pāris cilvēki saņem sodu, šādas uzkrāšanās krietni samazinās, jo šīs balsis izplatās, kas šeit tiešām tiek novērots. Un otrkārt, kā jau es minēju, sadarbībā ar atkritumu apsaimniekotājiem vēlamies piedāvāt iedzīvotājiem no šiem lielgabarīta atkritumiem atbrīvoties legāli un ērtāk. Tātad pilotu projektā drīzumā atkritumu apsaimniekotāji informēs par šo iespēju arī individuālam dzīvoklim nodot savus atkritumus ātri un droši. Vai šis pilotu projekts tiks īstenots visā Rīgā? Jā. David, es gribēju vaicāt par to, vai jums ir kāds redzējums, kā veidot nu, tā skan diezgan brutāli, nu, augšas, bet nu, tomēr lēmumu pieņēmēju puses sadarbību ar uzņēmējiem, to tiltu varbūt izveidot starp iedzīvotājiem, kam ir uzkrājies šis sauksim, tā antīkais produkts, bet pats līdz antīkumam tur viņš negrib tikt, viņš grib tikt vaļā no tā un starp radošajiem prātiem un rokām, kas ir gatavi to pārveidot. Nu, lai nav tiešais zvans jums un savāciet mēbeli, protams, tas nav jūsu pienākums. Nu, es varbūt mazliet varu ieskicēt, kā piemēram, man ir kaut kāda pieredze, tā ir saistībā ar Zviedrijas, Skandināvijas valstī, jā, kā tur ir. Un ir kaut kādi tādi tie punkti, kur tās mēbeles pirms viņas tiek izšķirotas, kas ir atkritumi vai kas ir otrreizēji pārstrādē vai lietojams, jā, viņām ir vieta, kur uzglabāties. Un tas nozīmē, ka tā nav atklāta vieta, tā ir kaut kur zem, vismaz zem jumta, jā. Un tāpat tās, nu, vēl varbūt es, nu, kā uzņēmējs skatos, jo, piemēram, ir tādas iekasē dažādas nodokļas, tie ir, nu, kas ir dabas nodokļa, dabas resursu nodokļa tāda. Tas būtu pilnīgi loģiski, kad arī valsts kaut kā daļa no tiem nodokļiem vismaz lietot tam, lai kaut kā konkrētam mērķim. Aptums, jo, nu, tas varbūt tā nav pārāk forši, ja, ka to, kad vajag atkritumus savākt, tad tas ir uzņēmēja ziņā. Ja. Kad vajag iekasēt nodokļus, tad ir ļoti, nu, tā, ka tur jā, nu, kaut kāda optimāla sadarbība ir. Jā, jābūt kādā. Nu, kad vajag atkritumu savākt, noteikti tas ir arī paši iedzīvotāji, atkritumu ražotāji ziņā samaksāt par saviem atkritumiem, vai ne? Šodien diskusijā gribat nonākt līdz kādam konkrētam arī risinājumam, mērķim šajā jautājumā, vai nu, tad būs tāda problēmas apzināšanas diskusija? Ja, būtu ļoti svarīgi saprast šīs sadarbības iespējas, jo arī mēs Rīgā tuvāko gadu laikā atvērsim 8 atkritumu šķirošanas laukumus, kur līdzīgi kā Zviedrijas, piemēram, mums būs paredzēta vieta, kur atstāt šīs lietas, kurām vēl var dot otro dzīvi. Noteikti ceram uz sadarbību.